Sveiki, Jāni! Godājamais ministra kungs, Latvijas simtgades programmas īstenotāji un kolēģi. Jā, šodien es vēlēšos pievērsties tieši komunikācijas gan vēstījumiem, gan arī dzen sākot ar stratēģiju mazliet pastāstīt un arī, protams, runāt par komunikācijas paliekošajām vērtībām, kas tad būtu tas mans mērķis un tūlīt arī dalos ar prezentāciju. Jā, Latvijas simtgades tātad programmas vēstījumu un to komunikāciju, kā jau es pieteicu, pievērsīšos tādām trim tēmām un sākšu ar Latvijas simtgades komunikācijas stratēģiju, kur ļoti īsti es iepazīstināšu ar šo komunikācijas platformas konceptu, radošajām idejām un arī dzen ar šīm te, var teikt, tādām trim komunikācijas dimensijām. Ja mana kolēģi Baiva Tjārve nosauc šo te visu programmu, es var teikt, programmu kā tādu, kā asins riti, tad es izmantošu metaforu DNS ķēde, kas manuprāt, arī diezgan labi raksturo šo te vēstījumu radīšanu un, protams, arī komunikāciju. Un šodienas prezentācijā es pārstrā arī balstos šī te starp posma izvērtējumā 2017-2018, bet, protams, arī ļoti lielā mērā ņemu vērā Latvijas simtgades programmas komunikācijas mērķus, uzdevumus, virstēmas, šos te visus posmus, proti arī dzen pēdējo vēstījumus, komunikāciju, kanālu, klāstu, grafisko identitāti, jeb šo te piederības zīmes, novērtējumu, jeb izmantojumu, un arī īpašu uzmanību pievērš Latvijas simts sociālo tīklu mediju kontu analīzei un ņemot vērā tieši šo te pēdējo periodu, kad, kā jau zināms, COVID-19 pandēmija tiešām ievies zināmas korekcijas gan programmas norišu pārnesē uz digitālu platformu, gan arī dzen pievienojot tā teikt komunikācijai vēl pamatīgu nu, tādu dimensiju ar vienu vairāk izmantot šos te digitālos rīkus, lai sasniegtu mērķa auditorijas. Un jā, sākot tātad savu prezentāciju, es pievērsīšos šī te komunikācijas stratēģijai, kā jau minēju, un šim te DNS sistēmai. Latvijas valsts simtgades svinību komunikācijas pasākumu mērķis un uzdevums ļoti cieši sasaucas ar simtgades virsmēķi, kā jau iepriekš kolēģis minēja, tātad veicināt sabiedrības piederības sajūtu Latvijas valsts simtgades svinībām un veicināt šo te līdzdalību iesaisti dažādu norišu veidošanā. Un šī te veiksmes, var teikt, formula manā skatījumā arī pētot komunikācijas norises lielā mērā balstījās tādās trīs dimensijās, proti šajā te saturiskajā dimensijā, pieredzes dimensijā un vērtību dimensijā. Ko tad katra no šīm te dimensijām nozīmē, es īsi iepazīstināšu, bet tas iepazīstinājums zināmā mērā ir arī saistos šī te pēdējā posma izvērtē, norisē. Proti, saturs, kas tika ārkārtīgi jau arī iepriekš minēts ar augstvērtīgu kvalitāti, daudzpusīgs, izglītojošs un izzinošs aktivitātes vēstures, šie te tilti, kas tiek mesti no attiecīgi šīs simtgades peripētijām, simtgades atpakaļ skatoties, sasaistot ar mūsdienām. Katrs notikums, katra saturiskā, zināmā mērā šī te ziņa ir notikums, līdzdalība arī satura veidošanā un kā rezultātā arī rodas attiecīgi arī šis te, var teikt, pienesums regulārā un konsekventā komunikācijā dažādos komunikācijas kanālos. Īpaši ir jāizceļ tas, ka Latvijas valsts simtgades programmas saturs ir pozitīvs, ar pozitīvām niansēm un ar ilgtspējīgu tieši tādu tendenci vērsts, ar ko arī skaidrojumi šo dažādo mērķu grupu diezgan augsti iesaistē un multiplicējoša rakstura informācijas aprits veidošana. Ja tātad šī te arī multiplicēšana un informācijas aprits uzturēšana arī ļoti būtiska satura var teikt, izplatīšanas un komunikācijas veiksme. Otra dimensija pie pieredzes pieskaroties, jā, sākot no pasīvu skatītāja līdz aktīvam iesaistītājam, ik viens ir aicināts iesaistīties, piedalīties, radīt un aktīvi līdzdarboties.
Ko nodrošina, protams, arī šie iepriekš pieminētie atvērtie un pieejamie satura veidošanas līdzdalības instrumenti, sākot no grafiskajiem, vizuāliem zīmes izmantošanas instrumentiem līdz notikumu kalendāram, arī dažādas šīs te tīklošanās un sadarbības pieredzes ar dažādām nozarēm, cilvēkiem un iestādēm. Kas izvērtējot tieši šo te pēdējo programmas posmu, starp citu šī te sadarbība un tīklošanās arī tika atzīta kā viena no paliekošajām vērtībām, vismaz tādā pieredzes, sadarbības pieredzes kontekstā jaunu noteikti. Un pievēršoties vērtību dimensijai, tad šo te paliekošo vērtību radīšana. Un viennozīmīgi tie ir jaunradīti darbi, tās ir programmas, tie ir lieli notikumi, dažādi šīs svētku svinēšanas formas, rituāli veidi, kas, protams, arī dzen ienākot pandēmijas kontekstam zināmā mērā mainīja šo te iespējams ierasto tradicionālo formātu svinēt svētkus citādi, taču, kā es arī vēlāk rādīšu, arī šī te citādā svinēšana ir bijusi pietiekami veiksmīga. Un vēl, ko es vēlos izcelt, ir arī šī te individs kā vērtība, kas īpaši tika akcentēta un redzama svētku programmas vēstījumā Es esmu Latvija. Jāatzīmē, ka jā, šogad tieši arī šajā te veiktajā iedzīvotāju aptaujā tieši lepošanās ar savu valsti, jau kā iepriekš tika minēts, ir atzīta arī kā viena no nozīmīgajām vērtībām, ko tieši ir rosinājusi Latvijas simtgades programmas norišu kopums, respektīvi šī te lepošanās kā vērtība, šī te valsts piederība arī tiek atzīta kā vērtība, un tas, protams, viss notaļ nosacīti ir arī saistīts ar šīs te programmas tādu saturisko pieredzes un vērtību amplitūdu. Skatoties jau tālāk un runājot par šo te komunikācijas platformu, par kuru jau es arī dzen pieteicu sākumā, tikai ļoti īsi, gribu atzīmēt, ka šīs te līdzdalīgās pārvaldības pieeja Latvijas valsts simtgades programmas ieviešanai zināmā mērā, protams, iesaistīja daudzpusīgi dažādus šos te dalībniekus, un līdz ar to jāsaka, ka šī te nepārtrauktā komunikācija, šis te var teikt arī individs, jeb katrs ir nozīmīgs, kas iesaistās svētku veidošanā, ir arī tāds strateģisks komunikācijas un publicitātes pamatprincips, jo tā ir klienta orientēta, citiem vārdiem sakot, sabiedrības orientēta, individu orientēta pieeja, veidojot komunikācijas platformu, tai skaitā arī izstrādājot komunikācijas instrumentus, kas tad ir atvērti, pieejami, koordinēti, izmantojami, lai veidotu pēc iespējas daudzpusīgāku un interesantāku komunikāciju. Vēl arī gribu atzīmēt tieši pie šīs te komunikācijas platformas kā tādas, arī šajā te pašā iedzīvotāju aptaujā, ko veic SKDS, ir minēts, ka tieši šī te Latvijas simtgades programmas līdzdalības un pasākumu norises formāts proti inicēt un radīt pašiem svētkus arī ir novērtēts kā viens no Latvijas simtgades programmas būtiskiem rezultātiem. Līdz ar to ir jāatzīmē, ka šī te, var teikt, strateģiskā pieeja, kas iesākumā iespējams netika tā novērtēta, zināmā mērā atspoguļojas šobrīd arī dzen iedzīvotāju aptaujas rādītājos kā gana veiksmīga. Runājot par komunikācijas radošo pieeju, tad tās trīs idejas, kas ir šīs te radošās idejas centrā, tad ir šis personificējošais vēstījums, kas ir caurvijošs visai Latvijas simtgades programmai, komunikācijas un publicitātes aktivitātēm tai skaitā, un ko tad arī caurstrāvo šis te aktīvās rīcības aicinošais motīvs, es radu Latviju un es daru Latviju. Protams, tie ir dažādi naratīvi, to ir skaitā ne tikai saistītie naratīvi, kas top un ir radīti Latvijas simtgades programmas dažādu šo te darbu, aktivitāšu un pasākumu ietvarā, bet tie ir arī cilvēku stāsti, kas tiek inicēti un kas zināmā mērā cieņpilni vēršas pret šo te vēsturisko faktu un saskata arī šīs te mūsdienu un nākotnes perspektīvas, kas ir tieši nozīmīgs no tādas programmas ilgtspējas komunikācijas un arī runājot par šo te nospiedumu komunikācijas ziņā,
Es atvainojos, arī zināmā mērā rada priekšstatu par tādu plašu iesaisti šo cilvēku stāstu komunikācijā un radīšanā. Un, protams, viennozīmīgi arī dzen šī te svinēšana, kas ir saprotama platforma, kas ir šī te svētku tradīcija un rituāli, un to radīšanu arī dzen pamatā. Pie cilvēku stāstiem un šiem te naratīviem es vēl atgriezīšos, jo es pieminēšu arī šo te lielu notikumu Tu esi .lv platforma, kas ir video stāsti un es atvainojos. Un zināmā mērā, protams, arī diezgan labi, es pat teiktu, izcili raksturo šo te individu iespēju, ja cilvēku stāstu tiražēšanu un tādu Latvijas stāstu par to, kas es esmu, veidošanu. Bet, protams, ka zināmā mērā COVID-19 pandēmija 2020. Gadā ienes zināmas korekcijas un Latvijas simtgades pasākumu rīkošanas formās un komunikācija arī dzen šīs te, ja var teikt, korekcijas parādījās. Tomēr, neskatoties uz pandēmijas radīto krīzi, pasākumu noris diezgan veiksmīgi transformējās, tā skaitā arī komunikācija, nodrošinot Latvijas simtgades saturu digitālā formātā. No tā var arī pieņemt, ka attālinātā darbošanās zināmā mērā veicināja arī lielāku digitālo produktu izmantošanu, kā jau iepriekš pieminēts, pilnīgi noteikti studenti daudz aktīvāk, piemēram, studentu mērķgrupi izmantoja gan Nacionālās enciklopēdijas saturu, gan arī skolas somu no klātienes aktivitātēm 2020. Gada rudens jau sezonā piedāvāja dažādu šos digitālos formātus, teātri ieraksts Latvijas filmas, tiešsaistes nodarbības un citu saturu. Tā skaitā arī jāatzīmē, ka dažādi šie te tieši, uz ko tad arī vērš šis te ekrāna šāviņš no Latvijas 100 Facebook lapas, arī vērš par to, ka vēsta par to, ka brīvdabas pasākumi, jeb šie te dažādie veidi, kā svinēt svētkus citādā formātā, nepārtrauc vai neiedod pauze tajā svinēšanas tieši aspektā, bet tieši otrādi piedāvā citādu formātu, kā radīt svētku sajūtu un kā pašiem atrast šīs iespējas. Un zināmā mērā arī šie te ierakstie publikācijas ļoti veiksmīgi tika uztverts auditorijā, kā jūs redzat pēc šiem te sasniegtajiem rezultātiem. Runājot un pieskaroties jau Latvijas simtgades vēstījumiem un to komunikācijai, tad vēlos pāriet, protams, pie šī te vienojošā vēstījuma, kas ir saistoša visai Latvijas simtgades programmai kopumā, un vienojošais vēstījums caurvīja tātad programmu un arī šī te vizuālā zīme Latvijas simts ar bezgalības nozīmi, zināmā mērā ir ļoti skaidri saprotam protams, vizuāli nolasāma un arī viegli uztverama. Kā minēja viens no pētījuma informantiem, tad atsaucoties šo te informantu citēšu, ir nevis viena patiesība visiem, bet mums ir 2 miljoni patiesību, katram sava komunikācija un aktīvs konstatējums. Ik viens ir Latvija. Un šis te naratīvs, es esmu Latvija, protams, arī tas, ka mēs paši, ik viens no mums veido savu valsti, ir akurāt nozīmīgs arī šogad, īpaši izaicinošs šobrīd. Un vēstījumā tieši aktualizēšanu es vēlos arī akcentēt ar daudzpusīgajiem un dažādas nozīmes tēmturiem, kas tiek izmantot. Protams, vispopulārākais tas ir Latvijas simts. Man patīk dzīvot Latvijā, man patīk būt Latvijā. Es esmu Latvija. Latvijas skolas soma, brīvība, Baltijas ceļš un varonība, cieņa un tā tālāk, kas jau parādās pēdējā posma, tā teikt, dažādās aktivitātēs. Ja atzīmējam un skatāmies uz cik tad, var teikt, ir manījuši šo te piedarības zīmi, mazlietiņ atkāpējies minēšu arī to, ka Latvijas simts šīs te vizuālās zīmes pielietojumu varēja arī izmantot un diezgan aktīvi, protams, arī piedalījās šīs te zīmes pieprasīšanā dažādas auditorijas, gan uzņēmēji, gan NVO sektors, gan privāti mājražotāji un tā tālāk. Līdz ar to ir jāsaka šī te aktivitāte, kas ir
zināmā mērā raksturojam kā mārketinga aktivitāti, izmantot Latvijas simtgades zīmi savu produktu un pakalpojumu, tā teikt, zīmološanai, ir nesusi arī, protams, zināmus rādītājus piederības zīmes lietojumā un redzamībā kā tādā. Ja piederības zīmē Latvijas simts pielietojums iepriekšējā pētījuma šajā te aptaujas datos liecināja to, ka 92% aptaujāto respondentu bija redzējuši pasākumu zīmi un atpazinuši Latvijas simtgadi, tad pēdējie dati liecina par to, ka arvien šis te Latvijas simtgades piederības zīmes lietojums un pamanība pamanāmība ir diezgan augsta, proti tie ir 68%. Ir jāsaka gan, ka ja pirmie trīs programmas posmi sākot no 2017. Gada līdz 2019. Gada sākumam bija sagatavošanās svētkiem, svētku ievadīšana un kulminācija, var secināt, ka programmas vienojošā vēstījuma iedzīvināšana bija viens no primārajiem uzdevumiem. Un katrs no šiem te posmiem iekļauj atšķirīgas intensitātes informācijas apjomu nozīmes simtgades pasākuma norises komunikācijā kopumā, kas tad arī atspoguļojas svētku programmas saturā un iezīmē zināmā mērā šo te arī dzen komunikācijas attīstību un dinamiku. Un tātad sākot no 2019. Gada, 2021. Gadam šis te komunikācijas arī dzen aktivitāšu fokus vairāk bija uz programmas noslēgumu un skatu uz nākotni komunikācija. Pieskaroties jau konkrēti pie šo te trīs pēdējo gadu šiem te naratīviem, galvenajiem naratīviem, un tie, protams, ir ļoti cieši saistīti arī ar šo te dažādu pasākumu jeb simtgades svētku atzīmēšanas norisēm. Pie varonības kā tādas virstēmas es vēlos minēt šos te galvenos naratīvus, kas tad parādās galvenokārt šobrīd skatoties sociālo tīklu saturu analīzē, tātad parādās sekojoši Baltijas tautu varonība, mūsdienu varonas, drosme un pašaizliedzība. Un, protams, tā ir ļoti cieši saistīta arī komunikācijā par Bermontiādas simtgades atzīmēšanu. Šeit arī filma Dvēseļu putens. Viennozīmīgi ļoti spēcīgs akcents un šīs te programmas arī pasākums ir Baltijas ceļa 30 gada, kuru es vēlos arī izcelt kā īpašu ar no šīs te grafiskās identitātes puses un arī dzen augstvērtīgā dizaina, gan komunikācijas materiāla estētikā, gan arī dzen, kā atzina arī Latvijas simtgades birojas, ir arī saņēmusi ļoti daudz atzinību tieši no nozares speciālistiem. Lūk, un, protams, šie te vēstījumi lielā mērā arī sakrīt ar šīm te varonības tēmām, tātad ļoti tieša sasaiste gan šajos te naratīvos, gan arī pasākumos sasaistīt tieši arī, tātad kopā ar dažādām aktivitātēm un šīm te norisēm. Ejot jau tālāk un skatoties nākošo posmu par šo te brīvības cīņām, deklarācija par Latvijas valsts neatkarīgas atjaunošanas 30 gadi, Latvijas Republikas satversmes sasaukšanas 100 gada, himnas 100 gada, Latvijas Krievu miera līguma 100 gada un tā tālāk, dažādas šīs te atbrīvošanās cīņas brīvības cīņā par brīvību ietvaros. Arī dzen sociālo tīklu naratīvos tātad parādās atbrīvošana, demokrātija, brīvības cīņa, ļoti akcentēta ideja par to, ka mēs paši esam savus valsts veidotāji. Un šeit kā ilustrācijas arī vēlos pieminēt šo te sadarbības akciju ar Latvijas pastu, proti pasta balodas atzīmējot 4. Māja 30 gadi bija iespējams nosūtīt šīs te Latvijas var teikt, 4. Māja svinību dažādas pastkartes saviem mīļotajiem cilvēkiem, sadarbības partneriem un tā tālāk. Tā kā arī dzen ārkārtīgi pozitīvi novērtēta aktivitāte. Un pēdējais, jeb šī brīža, var teikt, posms, kurā mēs arī šobrīd esam, ir tāds, var teikt, filozofiskā kā ievirzē nosaukts ar nosaukumu augšana. Un ko tad
tad, kādi tad tie naratīvi parādās vai vēstījumi parādās šajā kontekstā, tad Latvijas simtgades programma it kā pārkāps tavas robežas un aug plašumā, kā jau minēja iepriekš arī kolēģis, tad parādās šī te pārnese, kas tad ir šie te būtiskie jeb novērtētie ilgtspējīgie programmas, projekti, aktivitātes, kas tad arī dzen tiek, tā teikt, turpinātas un ja pieskaros arī dzen šiem te dažādajiem naratīviem, tad augšana kā tāda 2021. Gada simtgades svinību programmas tieši arī dzen sociālajos tīklos, konkrēti Facebook parādās no vairāku ierakstu puses, proti no operfilmas Baņuta pirmizrādes uzsvarot, ka šī ir neparasta un inovatīva pieeja, kas ir jauns Latvijas teātru un kino vidē, un šo te inovācijas tematiku arī zināmā mērā var sasaistīt ar tādu augšanas tēmu, vai meža parka lielās estrādes atklāšana un ieskandināšana arī, kas ir asociējums ar augšanas narratīvu. Ļoti bieži arī pieminēt šī Latvijas gadsimts izstāde, uzsvarot, ka vairāk izstādes elementi un ierosinātie projekti turpin dzīvot, palīdzot izzināt Latvijas vēstures stāstus. Un tādā mērā arī zināmā mērā šie te Latvijas simtgades programmas aktivitātes un dažādi pasākumi pāraug šīs robežas un aug plašumā. Ja mēs arī paskatāmies uz šo te mārketinga aktivitāti, ko jau es iepriekš minēju, Latvijas simtgades zīmes pielietojumu un pieprasījumu, tad iepriekšējā periodā bija ļoti augsts šis te rādītājs, kas tātad 89,1%, kas ilustrē pieprasītāju skaitu, kas izmantoja zīmi savu produktu pakalpojumu pasāku mārketinga aktivitātēs. Jāsaka, ka šis te veikums nepaliks bez zināma nospieduma, jo Latvijas simtgades birojas ir apkopojis teju 500 dažādu Latvijas simtgades programmas ietvaros radītos produktus, tātad 500 vienības, kas ir tālāk nogādāts Latvijas Nacionālajam vēstures muzejam un visticamāk kādā no nākošajām iespējams izstādēm vai performancēm mēs arī sastapsimies ar šo te, šiem te produktiem, kas tad ir, cik dažādi un cik daudzpusīgi ir parādījušies arī dzen, tā teikt, Latvijas un ārzemju auditorijās. Pieskaroties komunikācijas kanālu dažādām aktivitātēm, es arī vēlos akcentēt, ka komunikācijā zināmā mērā kā tāda ir radījusi paliekošas vērtības. Un kas tad ir bijuši šo te vērtību radīšanas tādā, var teikt, pamatā? Tas saistīts ar to, ka komunikācijas kanālu materiāla izstrādes pamatprincipos ir ievēroti zināmā mērā tādi šīs te līdzdalīgās pārvaldības un arī komunikācijas organizēšanas pamatprincipi, proti integrēšanās, tīklošanās, plašu komunikācijas kanāla kompleks, sadarbība un Latvijas simts mājas lapa, kas atbilst pilnīgi noteikti tādai mūsdienīgai internetu vietnes prasībām, gan no saturiskā, gan arī no funkcionālā viedokļa, un šī te nosacīta šo te principu ievērošana un arī radīja zināmā mērā veiksmību komunikācijas stratēģijas realizēšanu, kas atspoguļojas visnotaļ arī dzen šajos te informācijas, jeb komunikācijas kanālu izvēlē, kurā tad arī par simtgades pasākumiem bija iespējams uzzināt. Un ja mēs paskatāmies salīdzinoši pētījumus, kur pēdējo reizi divu gadu laikā ieguvāt informāciju par norisēm, kas saistīts Latvijas valsts simtgadi, tad mēs redzam, ka šie te iegūs datiem komunikācijas kanāli ir diezgan līdzīgi 2019. Gads, kad bija pēdējā šī te aptauja veikta, ir iezīmēta ar šo te pelēko krāsu un pēdējais 2021. Gada pētījums ir šajā te tumši brūnajā krāsā. Mēs redzam, ka ir nelielas izmaiņas informācijas kanālu izmantošanā, taču ar vienu tas ir stabils top 3 komunikācijas kanālu izmantojums, proti internets, dažādi šīs ziņu portāli, televīzija,
ar vienu ļoti augsts un, protams, arī dzen pielietot sociālo tīklu, Facebook, Twitter, Instagram, arī jāsaka YouTube saturs, tālāk jau seko radio un citi šie te informācijas nesēji. Skatoties arī konkrētāk par, piemēram, Facebook, Latvijas 100 Facebook kanālu, kamdēļ izcēlu šo te tieši konkrētu sociālo tīklu, jo šobrīd Facebook lapā ir 16863 sekotāji, Un šis ir viens no, var teikt, četriem Latvijas simtgades, nu, tādiem, var teikt, populārākajiem sociālajiem tīkliem un tieši laika posmā no 19. Gada līdz 2021. Gada oktobrim ir veikti vairāk, nu, tejus pie 700 ierakstiem. Un te mēs arī redzam šo te dinamiku salīdzinot 3 gadus, protams, ka 2019. Gadā ir ļoti daudz saturs, kas ir tieši saistīts arī dzen ar pārpublicētiem avotiem, proti lsm.lv, Delfi, Replay un tā tālāk. Līdz ar to arī multiplicējot šo te satura pieejamību un zināmā mērā arī nodrošinot regulāru komunikāciju. Es vēlos atzīmēt, ka publikācijas Latvijas simtgades sociālajos tīklos kopumā šo te veiksmi arī dzen pastiprina tas, ka visi šie te ieraksti pārsvarā dominē tieši dabīgais saturs, respektīvi tie nav pirkts saturs, jeb izmantots reklāmas satura komunikācijai. Un kā jau minēju, jā, šis grafiks ilustrē ļoti augstu aktivitāti 2019. Gada pirmajā pusē, Un lielāka publicitāte aktivitāte ir minēta arī 2020. Gada otrajā pusē. Tas tātad ir saistīts arī ar šo te dažādu aktivitāšu svinēšanu Baltijas ceļa 30 gada un citas aktivitātes. Es ceru, ka man ir vēl laiciņš. Pēdējā slaida. Es vēlos arī noteikti akcentēt pie komunikācijas, var teikt, tādiem veiksmes faktoriem, gan no vēstījuma, gan arī no komunikācijas paliekošajām vērtībām šo te lielnotikumu tuesi.lv. Un šeit jūs redzat tādus zīmīgākos datus tieši šī te pēdējā programmas posma izvērtējumā. Taču jāatzīmē, ka, kā minēja Vils Brūvers, kas ir šīs te iniciatīvas līdzautors, ka pašiem milzīgs pārsteigums, ka visu šo te gadu laikā būtiski negatīvas situācijas ir bijušas uz vienas rokas pirkstiem saskaitāmas un kopumā šis te projekts ir uzņemts ar ļoti lielu atsaucību un jāatzīmē, ka pašlaik iniciatīvas saturā ir veidoti 180 video stāsti, un kas ir skatīti no 8 līdz 9 miljoni, tātad skatījuma aptuvenais skaits ir ārkārtīgi liels, nu, protams, kad arī dzen to pastiprin šo visvairāk skatīto video skatījumi dalīšanās un tā tālāk, tā kā tā tīklošanās un informācijas šī te aprit ir bijusi ārkārtīgi nozīmīga šī te projekta ietvarā. Vēl arī gribu atzīmēt, neskatoties uz to, ka mēs zināmā mērā dzīvojam šīs te pandēmijas krīzes ietvaros, un šobrīd Latvijā ir jūtama, jā, šī te līdzlības krīze, ja var tā nominēt dažādās citās paralēlās aktivitātēs, un it sevišķi arī iespējams vecās līdzlības metodas vairs nestrādā, tad sevišķi šis te vēstījums, tu esi Latvija, un es esmu Latvija. Pat teorētiski tajā brīdī, kad demokrātija zināmā mērā jūtas mazlietiņu sašķelta, neatceļ šī te vēstījuma būtisku nozīmīgumu, ja tātad, ka mēs katrs esam nozīmīgs un šis te projekts ir tam ļoti skaidrs apliecinājums. Un doma viena, ka vienkāršajam Latvijas cilvēkam ir dota platforma, vieta, kurā viņš var tikt sadzirdēts un saredzēts, ir jau viens no tādiem nozīmīgiem šo te individu vēstījiem vēstījumiem, ka katrs no šiem te stāstu varoņiem ir nozīmīgs gan Latvijai kopumā, gan arī, dzen, var teikt, šai te kopienai kā tādai. Un tātad vēl mazlietiņu pievēršoties arī šiem te novērtējumam par to, cik tad piekrītat vai nepiekrītat apgalvojumam par Latvijas valsts simtgades svētku norisēm,
Ko tad Latvijas valsts simtgades norises ir zināmā mērā ļāvušas izjust, ņemot vērā gan šo programmas saturu, gan šīs vērtības, gan arī šo komunikāciju un vēstījumus. Mēs redzam, ka visnotaļ augsts vērtējums ir tieši šim lepnumam par Latvijas sajūtai. Noteikti arī šī svētku sajūta un emocionālie brīži tiek atzīmēti kā ļoti augsti. Un nozīmīgs arī ir fakts, ka tiek padziļināta izpratne par zināšanām Latvijas valsts vēsturē un tās nozīmīgiem faktoriem. Līdz ar to, protams, arī padziļinot šo sajūtu par piederību valstī kā tādai. Un šis, tātad zināmā mērā arī, kāpēc tātad ir šie rādītāji vai valsts simtgades norises tātad programma ir sasnieguši šādus rādītājus, tad arī šeit viennozīmīgi parādās šī piekrišana apgalvojuma, ka norises radīja un uzturēja valsts svētku sajūtu. Un zināmā mērā arī šīs norises stāstīja Latvijas stāstu, kas ir būtiski Latvijas valsts šīs programmas vēstījumu pārnesēji un novadīšanā, ja var tā teikt, līdz šīm mērķu grupām. Un zināmā mērā arī var apgalvot to, ka šis Latvijas valsts simtgades programmas virsmērķis ir sasniegts ar šo Latvijas tēla veidošanas un arī dzen piederības iniciēšanas sajūtām. Paldies, tas no manis šobrīd viss. Paldies!